liek notiesaits. Tāds klusumiņš vēl šeit. Skaties amerikāņi pēc spēles geogrāfijas stundā. Look at this, this is Latvia. He is very strong. Oi! Ko, ko jādnāc apskatīs? Negribu skaties tās pretiklības. Tā nav īsti. Izlāk paspēlēm. Oooo! Vai, šito es gribu, šito es gribu! Skrien! Pretīgi kopēdā, pretīgi skurpas. Es jau pateicu, ka pretīgi pupi, viņu tāda ne, pretīgas kurpes. Esmusie mēģina cīnīties par uzvaru šajā spēlē. Ņiževijs. Nu, žēl nenonāca Ripalīts Cipulim, kurš atradās jau vārtu tuvumā. Sarokins. Cipulis. Tas man atgādā neviem būtu nulā. Jau zeldi, jēju! Jās zaplēt. Vai, ko jauti. Nav man šoks. That should mother. Viņš nav pāli. Tā var redzēt, viņš nav pāli. Tipa. Man izdēt man jau kuru vingrinājumu. Mēs ļoti labi redzam. Tas noticis. Mamma šeit var redzēt, viņa man aplaudēt. Tas vēns nauzēšos, iztīrīšu šoreiz. Marko! Lūdzu, vai filmēt, jau? Man ielai Marko savu, rēksim rītdien par video. Ja rēksim par tevi, ne? Lielu, viņš man matos šitai alu izlēja. Tāpēc, ka tu te iegulies kā netīra pa vidu. Un, te, un tagad es esmu vainīgs, jo man ielai alu uz matiem. Nu, nākam, man visa pilnīgi maika ir slapja raudu. Nē, es savu vēju visu. Redzi, jā! Zeltin klus. Ej, Ah, satirismo.
vietā, tu sasmaidīši. Tu tā dzīvi, es nevaru vairāk. Es nodirsu, es neesmu. Kad man redz vājā, būdu, brā. Es vienkārši vairs nevaru iznikāt. Man nu rīpas pārklīs iz Nu zārā pa dienas izlīdīs ārā no šitās skrīvšanas. Jā, vairs ir. Viņš jau pulē, viņš ir mārā. Johnny, who's that for? Johnny. Johnny, Paul. His job! Limbo. Nu iedom, limbo ādu. Vienu ātri rādi, man beidzis kasete. Tur mēs esam pieraduši tev redzi. Tas Anna King of Bongo. Ejam pie zelta. Bongo. Es negribu skārstu. Nē, King of the Bongo, dejiņš. Kuči nevienas ar tāds vārds? Neviena vārda nezinīja kustība, bet tas ir Johnny. Es jau to iepārši Johnny. Hell, Johnny! Es neredzu. Viņš rekojas tā otrā audi. Visa naktis smieglī. Kāpēc tu šeit sev rapuši? Jā. Es nevienam netraucēju. Tu netraucēju? Tu netraucēju? Es sākam mīst naktīs trotuāra, ko viņa pa mīst. Neviens pats nestāv mums pretī teikt. Pareizi! Es varītu, nihuja nestāv mums pretī. Tikai es sešos. Es neviens otrs sūdāt pieņķi, nihuja nestāv. Jau gubē, kā putu.